Ir kāda profesija, bez kuras arī internetu un mobilo tālruņu laikā neiztikt, sevišķi jau laukos, un tas ir pastnieks, jo laukos pastnieks ir ne tikai savu tiešo pienākumu pildītājs, bet arī savā ziņā sociālais darbinieks, kurš attālo lauku māju vientuļajiem pensionāriem aizved zāles, maizi un ar kuru var padalīties priekos un bēdās. Tāda ir arī Gaujens pasniedzis Sandrs Lārmans ikdien, nu jau 36. Gadu. Ko sevi ietver pasniegt darbs laukos, to tad arī skaidrosim vienu dienu kopā ar Sandru Lārmanu dodoties viņas ikdienas gaitās. Ir vajadzīgs laukos pasts. Jo tāpat ir daudz vecu cilvēku, kur arī tāpat nāk uz pastu. Maksājumus veic un pensijas viņš tāpat šeit saņem. Ir vajadzīgs. Todien, kad esam Gaujienā, nevar teikt, ka šajienas pasta nodaļā trūktu darba. Ik pa brīdim tiegriež kāds cilvēks, lai kaut ko nopirktu vai kārtot rēķinus. Bet vīrieši un Gaujienas pasniedzis jau gatavojas kārtējam dienas cēlielam, lai izvadātu pastu. Mājas paliek tukšāks un tukšāks. Tāda ir tā lauku ikdiena un realitāte. Nu tā tad vidēji kaut kur 151 mājasēmniecība, bet nu ir... Nu, ir tukši lauki. Tā. Jā, un ko cilvēki, teiksim, nu, ko lauki cilvēki, kas vēl ir palikuši, ko viņi, teiksim, tad pasūt? Kas, vai arī tie, nu, tie pasta sūtījumi, teiksim, tās avīzes žurnāli paliek mazāk? Tie paliek mazāk, toties tie ķīniešu draugi sūta tās paciņas AliExpressā, un tā, tad tās ir tāds jauninājums, kas ir pēdējos gados. Nu, avīzes, jā, avīzes, nu, ja tā rēķina, kas bija pirms 10 gadiem, tad tā kaudzīte bija stingri lielāka uz pusi un vairāk. Bija jau arī tas avīžu piedāvājums lielāks, tagad jau, nu, viss ir mazumā. Kas ir tās problēmas, ar ko pasniekam nāks saskarties laukos? Dzirdētā patiesība, ceļi neizbraucamie un suņi. Niknākie, joprojām tāpat tās apmājas sētu klaiņo un tad jau nekad tas saimnieks piesiena. Bet mums jau sāk tie, nu, gadus strādājot, tie suņi jau paliek draugi, bet tie ceļi paliek joprojām neizbraucami. Kaut gan arī to nevar tā gluži 100% teikt. Ir jau ir, kur pagastī uzlabo ceļus. Somi ir jau sakrāmēti. Nu jā, jo šodien ļoti, ļoti ir, nu, kā saka, normas robežās. Visas vēl pakas vēl ir un tādas, nu, kā saka, maza tā dieniņa. Dosimies ceļā. Dosimies ceļā. Sandra, kur mēs tagad dosimies? Nu, es domāju, ka dosimies caur centru uz Igauņu pusi projām. Labi. Čau, mīļā. Lai tamies. Visu labu, lai veicas. Lai veicas. Labi, Inesīte. Lūdzu. Paldies. Nu jā, labi, atā. Es, kā saka, esmu šeit visas maliņas un visu dzimus un augus un visu kaktu stūrīt un katru kaktiņu un katru cilvēciņu. Un tā kā es vienkārši nožēloju to, kad mums bija tās skolotājs Harijs Grāvis. Viņš uzrakstīja pa Gaujienu grāmatu, ļoti skaistu grāmatu. Un es atkal piesēju, nodomāju, žēl, kad es, nu, kaut pa bišķiem, pa metumiņiem būtu kaut kādu tādu, nu, skicītu uzrakstījis līdzi, vai ne, jo tomēr ir tomēr tas, ka tik daudz cilvēciņu, nu, kā saka, ir nu, nevien iepazīti, bet viss tas laiks ir gājis, kad iet, nu, kā ir bijis agrāk, nu, reiķināt pirms 36 gadiem, tomēr tas ir, tā ir. Kā tad bija agrāk? Daudz cilvēku bija, jauki ar riteni braucu. Vai, jāskat, ar riteni braucu, ar mopēdu braucu, ar motorolleru braucu savu, kas jau nu bija. Pasniegs, redz, vienmēr zin, kā dara. Arī tad, kad iet visās mājās, man ir tāda iekšēja kā savā mājā, visur durvis aiztaisīt. Tas ir pats interesantākais. Un tagad iesim tur uz tām jaunām mājām. Un tad Gaujienā ir ļoti cilvēki samazinājušies. Cilvēks skaits. Jā, it kā, jā. Bet arī diezgan daudz arī atkal nāk, nu tā, jaunie ir, kas cilvēciņi nāk atkal vietā tomēr. Nav jau tā, ka nu galīgi, nē, nu nav. Un mums tā kultūrvēsturiskā vide un viss ir vienkārši super.
Mums ir Jāzefa Vītola Anniņas taču. Mums ir mūzikas un mākslas skola, un bija nu, divas skolas, un tagad mums tā kā viss ies uz to visu to reorganizāciju un apvienošanu un visu, un internātskolu, un mūsu to vidusskolu, tā kā bija vidusskola, un tagad pamatskola, un Zvārtavas pils mums vēl ir, un tas arī liels no nots, un šajās te seju, un tad uz tām mājām, tā mēs brauc ar mašīnu. Kaut kā tā, lai nav tā, ka šitajā te ieliksim divas avīzītes, ieliksim, un tad kā saka, man ir jāpaliek atkal. Tā kā es jau, piemēram, par savu pagastu arī varu teikt visu to labāko, jo vienkārši tas, kad, un galvenokārt es varu teikt par tiem saviem ceļiem, es nezinu, kā ir, nu, protams, pasniek visi par tiem ceļiem ir grūti un visādā, bet, nu, bet man ir, nevar teikt, nu, ideāli. Viet visu laiku tie, kas greiderē tos ceļus un, man vienkārši tikai nepatīk tas, ka tagad it kā brauc daudzi izplatītāji paši. Un piemēram, nu, ja var paņemt reku, ieliek, nu, kastītēs saliek, nu, tādas šādas te, vienkārši es nezinu, LV, kura nav un kaut kādas, un tad viņi mums te piestūķē tās kastītes tiem cilvēkiem, ka man reizēm es nevaru ielikt gandrīz sakot ne vēsturi, ne arī to, nu, nu, avīzīt iekšā vai nekt. Un tad vēl šeit ieliksim vienu vēsturīti. Un tad tā, kastītes te jau jaunās mājās man ir tīri labi, te neviens neko nepost. Un tagad iesim tad uz mašīnām. Es esmu no tām laimīgajām sievām, kurš vīrs vinēja mašīnu. Super bingo! Zīmīgi tā, kad bija, kad vīram vārdā ir Egons un Eburtiņš ir, un 91. Gads ir jaunākā dēliņa dzimšanas gads, un mums tieši tajā vasarā 35 bija kāzu jubilēja. Tad numuru viegli atcerēties. Un tagad, it kā jā, jo mums ir arī trīs dēli ir, un divi vecākie ir Rīgā, jaunākais ir kā jau visiem ārzemēs, protams. O, es ļoti atvainojos. Viņš iebrauks vai ne, iedot avīzītes. Avenkungs, es jums varēšu iedot avīzītes, droši. Lūdzu, Avenkungs, nekas, viņš... Virsraksts ir avīzē, jā? Lūdzu, jā, ir. Kāda tā pasniecīta jums te ir? Trūkst vārdu. Ļoti jauka. Pa Sandriņu mēs saucam viņu. Tā tas ir. Mēs dūrēsim tālāk lābiņā, laidīsim. Mums ir, kā pastāv, prece mums ir jātirgo, mīļā. Man ir, lūdzu, paskatieties, bagažnieks, redziet, viss kaut kas, visādas, viss kaut kas mums ir, viss jātirgo. Preces, pasniekiem jātirgo preces. Un tagad dūma detektors, ja? Jā, man cilvēks viņš pasūtīja, un mums nebija, un mums tagad atnāca, un tagad man jāiedod viņai, kā saka. Es jau pavisam biju piemirstusi, gandrīz, kā saka, bet nu kādreiz tad. Šeit mums bija kādreiz kolhoza darbnīcas, un tad pēc tam bija kooperatīvs. Nākat lūdzu iekšā. Labdien! Drīkš, lūdzu, pasniegs ieradies. Jā, lūdzu, man, jā, lūdzu, reka, jums ir, lūdzu, no jums vajadzētu 8,20 plus pakalpojums 1,920 €, lūdzu. Jā, labi, jā. Un šī man šodien ir komanda, nu, līdzi tā kā, jā. Mēs skatāmies, kā pasniegs strādā. Jā. Viņš strādā, viņš tiešām strādā. Uzticams ir līdz galam, viņš aizved labāko ziņas, aizved vistālākajos turos, kad ir vajadzīgs. Un tieši tad ir vajadzīgs, ka vēl lai palīdzētu. Bet skatās, jums dūma detektors atvests. Jā. Mums ir vajadzīgs arī šeit uzlikt, jā. Un tas ir, nav jābrauc man uz Valmieru, Smilteni, man atnis pasniegst, bet jā.
Nu, tā kā atkal viens darbiņš ir padarīts. Tālāk jau ierastais maršruts, izadājot pastu Gaujenes ciematā. Šeit mums ir aptieka un pagasta pārvalde. Man ir šeit vienam pensionāram jānopērk zālītes un pagastā jāuznes savas žurnāliņš. Nāksat augšā, šeit jau trīkst visu, kā sacīt jāsaka. Nākat, iesim augšā. Bet nu turpinām sekot līdz Gaujenes pastnieces Sandras Lārmanas darbīgdienai. Brauksim tālāk augšā. Man tur preces vajag pārdot. Kurš te man tagad galas vēļa? Paņemsim šo te. Cīņas paņemsim. Tad iesim iekšā. Iesim iekšā. Droši, droši. Jo viņa, kā saka, viņa arī ir ļoti, ļoti laba un lādzīga un ļoti tāda, kā saka. Bičīt, mēs nākam. Nāc, jā, lūdzu, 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 nākat droši. Nāc, tik iekšā. Jā, nu, tā, labdien, labdien, nu ko labi dari? Jau, jau izlasīju žurnālu, jau. Tūkos, lūdzu. Labdien, labdien. Tā, cik tu konvertiņus ņemsi? Do kādus 5 vai 10. 10 labāk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai špickas ar do. Nu, un cik tad tu špicki ņemsi? Nu, do 5. 5. 1, 2, 3, 4. Mums ir tik šausnīgi fiksis un veiklis un labs pastnieks, ka vairs labāks vispār nevar. Vai, bet nepaņēk kalkulators palika mašīnā. Vai, es jau pasaku Gaujenā, ja tās Sandras nebūs otru pastnieku, mēs vairs tādu nekad. Es savā laikā kādreiz strādāju bišķi pastā. Un tad atnāca mums, kas grib strādāt ar mašīnu, piebrauca. Toreiz jau vēl nebraucām ar mašīnām. Un viņš nobrauca 4 dienas, viņš teica, ja ir šitāds darbs jāmokās pa tādu naudu, viņš teica, es mūžam te nestrādātu. Un Sandrai bērni lieli Rīgā, viņa tāpēc saka, nu Gaujenā, kur tad darbs gatavī? Darba jau nav. Viņa brauca maži, bet pareiķiniet, vīreši, ne, vīreši viņai nav, viņai dārstiem šite lejā līdz Gaujai, kur brauc vai cik kilometrus. Nu, nu, taču viņiem tas attālums ir liels. Un lai tur izskriet un izbraukāt, šitā cilvēks vienos rikšos var izrikšot. Bet es nezinu, vai tur kāds tā varētu izrikšot. Var, visi var, var. Laukos tas ir briesmīgi. Bet laukos, laikam, tas pasniegs tomēr ir kaut kas... Galvenais. Paprasi, ko tu gribi, kas pastā ir, to viņi arī atnesīs no pastā. Jā, un iztirgos mums. Jā. Tā, kādreiz maizes kukuļi arī atnes. Es tāds esmu, kur radusies, es nezinu. Man pilnīgi ir, kā saka, kad iet nu, uz darbu kā pret sienu, ja? Es nezinu, nu, tā ir katra tā. Nu, tu esi ar savu fikso skrējienu, Sandrija. Jo, man ir kādreiz saku. Un otrs ir, un tā kā viņa prot ar pensionāriem izrunāties un cilvēkiem. Reti, kur atradīs. Labi, bičīti. Atā, Sančo. Čā vai akā līdz nākošu nedēļai. Bet nu jau klāt brīdis, kad jādodas uz tālākām lauku mājām. Todien ir nedaudz uzsals un līdz ar to ceļš ir visai gluts. Tādēļ arī pasniedzēji darbs ir trājiti. Daudz viet paskastītas izvietotas tā, ka pasniekam atliek tikai piebraukt un ielikt laikrakstus un vēstules. Nu, tas nav noslēpums. Nu, es arī saku, ka līdz pupiņiem. Nu, kas tur ko? Nu, var ar mašīnu piebraukt. Jā. Jā, jo tālāk, piemēram, tad, kad nu, brauktu, piemēram, jūs tālāk tur man līdz, ja, nu, gandrīz katrā otrā vietā ir ļoti, ļoti, ļoti pieliktas kastītes, nu, tā arī, kā saka, pieliktas tā, kad es varu piebraukt, nu, tagad arī jūs redzēsiet, ka brauksim, pieliktas tā, kad, nu, piebrauc un ataisi logu un var ielikt. Un tā, kā sacīt, jāsaka, tagad ar to šo mašīnu braucot, kas tad te piespied pogu un atverās. Bet ar veco mašīnu jau bija, nu, bija tā kā kurbuls jāskrūvē, zini, kā vaļā, kamēr atskrūvē logu. Un, nu, līdz ar to man šitā roka un te tie nervi, nu, un redz arī visu laiku tas loks ir jātaisa vaļā un visu. Un, nu, vienmēr visādas, kā saka, veselības problēmas, bet par tām labāk nerunāt, jo katram ir, kā saka, un
šeit arī atjaunoja cilvēciņu jākumā māju. Un tad te atpakaļ tajā mājās es arī izglābu vienu tantiņu vienā ziemā. Viņa šitā tā arī, kā saka, nu nebija jau rudens puse gan bija, bet viņai nesu vienmēr vēstulītes iekšā. Šī ir Rolanda Zagorska māja. Vasaras māja. Un viņa vakar, nu, vakar pusē šitāpat brauc, un viņa arī paņem to avīzīti, un viņa arī tā solīti pie solīti lika un gāja ar kūņu. Un no rīta otrā dienā es nāku un skatos, tantiņa guļ pie durvīm zemē. Viņa vispār nav tikus iekšā, viņai palicis slikti, viņai nokritusi uz mutītes, un visu nakti visu nogulējusi. Nu nekā, nu tad, kā saka, momentā sazvanīja tur, kas viņai tas radinieks, tas tuvākais vīrešo šeit dzīvo un izsaucām ātros, un, bet tā tantiņa izdzīvoja, jā. Un arī bija tāds gadījums, kad bija arī tur man tante dziļi mežā tāda dzīvoja, dēls tagad ir pansionātā, un viņa arī nedzēra zāles, viņa tikai gaidīja, kad es aizbraukšu, un tad tikai teica, ot, tikai tad, kad Sandra atbrauks un pateiks, ja es tās zāles drīkstu dzert vai ne, viņa neusticējās kaut kā dēlam, domāja, ka dēls viņai nu kaut ļaunu vēl vai nekad. Jā, es arī, varbūt to nevar vai kā, es ļoti daudz vēl daru to darbu, kad es nemāku vēnā, lai es nelaižu, bet nu tajā, kā saka potētis cilvēkus, ļoti daudz arī ir bijuši, kad es braucu. Un kaimiņiem un tālākiem un šitai pašai tantei, kur bijām arī esmu braukusi dienā 10 reizes potēt, nu kā saka, nu laist vitamīnus un visu kā iekšā, to es arī daru. Dažu brīdi sekot pasniecei, nav nemaz tik vienkārši loterijā vinnētais auto, visai straujiņiem līkumu pēc līkumu, un sarunā Sandra arī neslēpja, ka braukt viņai patīk, un arī ātrums patīk. Jā, man jau, nu, vispār jā, man ļoti patīk, nu tādas, kā saka, nu, visādi kuriozi un izkaut kas ir bijis, un, bet, nu, tā interesanti bijis. Man ar nu, šitām savām mašīnām nekas nav, bet man ar to mašīnu bija tāds interesants gadījums, kad bija... Man bija priekšā riepas beigtas un aizmugurē bija ziemas riepas un arī bija tāds slidens un bišķi laikam palaidu slaidāko tur, kur mēs bijām tagad tur pie tā kliņģera vai ne, tur bijām. Un tad man vienkārši izsita mani grāvī, iesita un apmeta otrādāk uz pļavas un nokrita mašīna atpakaļ uz ratiju. Vienkārši es uzskatu, ka dieviņš stāvēja klātu. Turpinot sarunu par mašīnām un braukšanu, Sandra uz brītiņu mūs ieved arī savu māju pagalmā. Te ir manas mājas, man pagāms un mana darba mašīna, kura kalpoja, nu, es nezinu, cik gadus jau, nu, kā saka, tad, kad, nu, no 2017-18. Gada, jā, viņa kalpoja man visu laiku. Un tur ir laikam tas jā, nu, tā zīme, kad... Jā, nu, tā ir bija, kas bija pastā, un tā es arī paņēmu, kad vinno, kad vinnēja to mašīnīti, kad un tā pielīmēja un atstāja, un tā ir jā, un tā ir man, nu, šeit dēli palīdzēja uzcelt šo garažu, un tas ir mans tas tāds. Tāds interesants pasākums, kad braucot pa ceļu vācu, strādājot darbiņu, savācu šos te, nu tos... Diskus, jā? Diskus, jā, jā. Tie visi ir darba gaitā savāci? Jā, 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 tiešām. Bet nu jau ceļš ved būtībā pa pļau, Gargaujas līkumiem, līdz skatam pavers pavisam maz mājiņi. Jūs jau netiekat pasniekam līdz, vai ne? Es braucu uz minimālu atļauto. Tā, kur mēs tagad esam? Kas... Šeit ir tā gandrīz Igauņu robeža, jo tūlīt sākās uz Igauniju tilts. Te, un šeit ir tā tante, kura viena pati dzīvo. Un tad, kad viņai saprotieties, kad pārplūst viss, tad viņa šeit netiek nemaz ārā. Netiek. Un viņai šeit, viņai ir liels suns. Es iešu varbūt pa priekšu, es pateikšu viņai. Šausmīgi liels suns, bet, nu, kā saka, cerēsim, kad būs viss labi, kad viņš neuzskries jums virsu. Es viņu pasaukšu ārā, varbūt, lai ir. Viena pati viņa dzīvo. Vispār nākat tuvāk. Šeit raki, rakīti. Nākat pie manis un nekustat. Rakīti. Rakīti, es esmu rakīti. Veltiņ, labdien. Ka vaiga man paparats atved, zet cilvēks. Jā. Un nav, kas man tik daug gadu, tad jau... Parunājas ar jums? Jā, ļoti Višu. Izrunājamies, sirsnīgi, palīdzīgi. Jūs vien pati dzīvojat? Jā, viena pati. Nav bailīgi? Nē, nav bailīgi. Pierauc. Cik gadus tad viena dzīvojat šeit? Visu mūžu. Jā. 60 gadu.
Viņa ir 803. Jā, veselība kaut kas notiek. Teiksim, nav tad bail drusti tik tālu dzīvot. Nu, nav jau tā. Telefons. Nu, ir telefons arī ir, piemēram, un arī, ka piezvanu, bet nu nav jau tā nekad bijis. No Gaujas nav bail tā tik tuvu jums te pienākus? Tādi viņš visu laiku ir, kamēr es te dzīvoju. Nu tā, tur krasti, jā, tur paši pa sevi. Viņi tur skalo ārā, ir ūdens, bet te jau bija bijis tā, kad visas pils, viss bija līdz ceļam gandrīz. Pasniecīti teica, ka jums vēl mājā laikam nākus ar Gauju iekšā. 3 gadus, beidzumā visvairāk, ka bija jāiet ar zābakiem jāsteigā, pat ar kalšām nevarēja. Istabā. Jā. Nu tad nav bail? Nē. Drosmīgi, šitie ir izturīgi cilvēciņi, viņi, nu, es pat man vārdu, trūkst vārdam, nu. Jā, bet Sandru, kā ir pat, ka tiem laukiem, ka brauc, vairāk ir tieši šīs latviešu sievietes, kas viens paši dzīvo. Tieši tā, un nu, kur arī, kā sacīt, nu, kamēr var un viss, nu, ja tiešām, kā saka, nu, pili veselības problēmas vai kas, nu, tad jā, nu, tad būs, tad domās un darīs. Bet kas ir tās sievietes, ir stiprāks mums latviešiem, tomēr? Nu, tā nedrīkst aizvainot tos vīriešus, bet tā ir, man liekas. Vēl tiņi nekavēšos, es tev rītā, ka braukšu tev rītā, vedīšu atkal uz veikalu, ja? Jā. Braukšu no rītiņa tev pakar, tad šito te rītā tad norēķināsimies, jo vienkārši šodien nekavēsimies. Pasniecīt, jūs uz veikalu arī ved? Jā, aizved. Kādreiz. Jā, gandrīz katru nedēļu mēs braucām abas divas piekdienās. Šeit man ir jābrauc ļoti lēni, jo es te zinu, ka man Trevors parasti, viņam patīk ļoti tās mašīnas. Man it kā pa visiem gadiem, kaut kā laikam bija kaut kā kurku, kaut kā man te bija viens sunītis kaut kā tā. Ieķēra kaut kā bija, nu, ejot projām laikam pa tās rokas pa stipri pavicināju. Bet man ar suņiem ir uz ok. Pa ceļam runājam arī par to, kas tad dod gandarījumu šajā darbā, kurā Gaujienas pasniecei rit jau 36. gads. 35, kur ir tagad jūnijā, būs 36. 35 gadi ir pilnīgi. Man neticās, ka tik daudz, vai ne? Bet nu jā, un galvenokārt katru dienu kaut kas ir jauns un kaut kas ir savādāks. Nav jau tā vienmuļa. Man jau ir prasījis, nu, arī, kad agrāk, un saka, nu kā, tu tagad uzņem visas tās, nu, cilvēks tev visu kaut ko un ieeja katrā iekšā, bet es, piemēram, meilēm pašam ir grūti bijis un visādāk ir gājis, bet es zinu, kad būs atkal labāk, un bet līdz ar to tiem cilvēkiem jau arī ir, nu, viņiem jau arī ir katram tā dzīvīt un grūti, un ja es iešu vēl ar savām problēmām, nu, nē, to nevar.